Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Šobrīd es atrodos automašīnu ielenkumā un šīs visas mašīnas dosies uz Ukrainu. Mēs blakus redzam arī uzņēmēju radītu karogu kopā līdz uzvarai. Un uz sarunu esmu aicinājusi aizsardzības ministru Andri Sprūdu. Labrīt, un sakiet, jā, kas ir šīs par automašīnām, kuras dosies uz Ukrainu? Labrīt, jā, protams, ka šīs ir automašīnas, ko kārtējo sūtījumu, kārtējo pienesumu dod uzņēmējiem ieram kopā šajā gadījumā ar Tekčilu. Tātad 14 automašīnu, 14 transporta līdzekļi, kas Ukrainas pusē ir ļoti svarīgs. Tā kā šeit gan transporta līdzekļi, gan arī dronu sūtījums augsts kvalitātes. Latvijā ražo droni, kas šajā sūtījumā arī iet. Ļoti svarīgi. Ukrainai jāturpina cīnīties par savu brīvību un Latvijai jāturpina palīdzēt. Uzņēmējiem ir darījuši ļoti daudz līdz šim arī sadarbībā ar aizsardzības ministriju, lai tiešām šos palīdzības sniegtu. Tā kā te es domāju, tas ir tāds priekšzīmības paraugu stundas rādītājs, ka Latvija un Latvijas sabiedrība Latvijas uzņēmējiem ir kopā ar Ukrainu. Vai zināmas, uz kādām pilsētām, uz kurā vietā nonāks šīs automašīnas? Sākumā tiek nosūtīts jau bruņotiem spēkiem, bet sam jau bruņotie spēki paši izvēlās arī, kur tas tiešām visvairāk ir nepieciešams. Vai tas būs armijai, vai tas būs arī civilīdzīvotājiem, lai sniegt palīdzību? Es domāju, ka šeit ir dažādi iespējamība, bet vispirms mēs runājam šeit par armiju. Jā, un arī par droniem. Mēs zinām, ka Latvijā ražotie droni ir ļoti bieži nozīmīgi. Un cik šodien tiks nosūtīti droni? Mēs šoreiz pa skaitu nerunājam, bet kopumā uzņēmējiem ieram nosūtījuši jau vairāk nekā 100 dronus. Tā kā vēlreiz arī visu cieņu uzņēmējiem ieram par to, ka viņi faktiski ir iesaistījušies ar mūsu kopvadītajā drona koalīcijā. Tā kā aizsardzības ministrija sūta savus dronu sūtījumus un arī tuvākā laikā būs liels sūtījums, bet vienlaikus arī aktīvi ir pieslēgušies tiešām ar uzņēmējiem ieram. Tas ir tie saucamie kaujas droni. Te ir dažādas kapacitātes kaujas droni, augsts kvalitātes kaujas droni, tā kā tieši tā, protams, ka šie būs droni, kas palīdzēs Ukrainai cīnīties pret pārspēku, kas ir frontē, un droni noteikti ir bijuši tas līdzeklis, kas to palīdz arī darīt. Jūs jau pieminējāt dronu koalīciju, kā Latvijā ir veicies šobrīd ar šo? Mēs aktīvi virzāmies uz priekšu, 14 valstis, kas ir iesaistījušās, gan 550 miljonu šobrīd apņemšanās no dažādām valstīm, kas jau ir sniegušas to savu, teiksim, apņemšanos un atbalstu. Protams, ka tas virzās uz priekšu, tikko kā arī ir kopā Lielbritānija veikts, teiksim, tenders, ir izsludināts šis tenders. Bet arī Latvijā mēs paralēli jau esam vairāk nekā 100 dronus nosūtījuši, un tuvākā mēneša laikā mēs plānojam nosūtīt līdz 1000 droniem, tā kā virzība notiek arī, un vispirms tie ir šobrīd Latvijas droni, lai ka mums ir aktīva sadarbība ar mūsu uzņēmējiem, arī dronu ražotājiem. Vai ir kāds plāns, kas varētu būt nākamais, ko aizsardzības ministrijiem, varbūt arī Latvijas armija varētu vēl palīdzēt un piegādāt? Mēs nepārtraukti palīdzam un ir dažādi sūtījumi. Mēs esam apņēmušies šajā gadā ziedot vai veltīt 0,25% no mūsu IKP tieši militārai palīdzībai. 0,25% tas ir vairāk nekā 100 miljoni, tas ir gandrīz 10% no mūsu aizsardzības budžeta. Tā kā valdības ir apņemšanās, aizsardzības ministrijas apņemšanās ir nepārtraukt šo palīdzību dot, un tas nav tikai par šo gadu, tas ir arī par nākamo gadu, par 25. Gadu un arī par 26. Gadu. Tā kā palīdzība turpināsies, un šeit mēs saskaņojam lielā mērā arī Ukrainas puses un skatāmies, ko mēs arī varam arī darīt, papildus vēl pieslēdzoties klāt citām iniciatīvām, 10 miljoni ir aizgājuši Čehi iniciatīvai, artilērijas lādiņa iegādei. Mēs ļoti aktīvi apmācam Ukraiņu karavīrus, kas tiešām ļoti šobrīd nepieciešams. Tā kā aktivitātes notiek, mēs palīdzēsim, kamēr Ukraiņa uzvarēs šo karu. Mēs redzam arī, ka šeit fonā ir ieradies arī Ukraiņas vēstnieks Latvijā. Ir arī vairāk uzņēmēji cilvēki, kas ziedojuši. Kad jūs plānojat, kad varētu šīs automašīnas un palīdzības kravas sasniegt Ukraiņu? Es domāju, ka viņas tuvākajās stundās, tuvākajās dienās arī dosies, tā kā tuvākā laikā viņam jābūt arī ir Ukrainā. Tad novēlēsim drošu ceļu. Lielas paldies jums par sarunu. Paldies jums par sarunu. Līdz Ukrainas uzvarai. Līdz Ukrainas uzvarai.